Ar šiem dziesmas vārdiem Valmierā sagaidīts dziesmasvētku mazulis. Māmiņa Helēna dziesmasvētkos piedalījās jau no pirmās dienas, piedaloties koru karos un svētku gājienā, kā arī tam sekojoši jau mēģinājumos un koncertos. Mēs piekdienu aizbraucām, nodziedām koru karos, paliku uz svētku gājienu, saprot, ir forši, noklausījos atklāšanas koncertu, labi, jūtos izcili. Tā kā mani gaidīja mājās arī vīrs un divgadīgais dēliņš, tad es, protams, zvanīju viņiem, prasīju, kā viņiem iet un vai tiks galā bez manis. Un vīrs, protams, man tik atsaucīgs un atbalstošs, kas deva zaļo gaismu, mēs tiksim, ja tu jūties labi, tad droši paliec. Annes Zvaigznītes mamma atklāja, ka emocijas visu šo laiku bijušas pavisam mierīgas. Tomēr sestdien, kad norisinājās noslēguma koncerta ģenerāla mēģinājums, ir bijusi intuitīva sajūta par to, ka dzemdības varētu sākties. Es neplānoju nekad tur tās divas, trīs dienas priekšu, vai es būšu tajā koncertā vai nē. Katru dienu bija tā, šodien jūtos labi, šodien palieku. Un tas pats ir ar, jā, un tā mēs beigās nodziedām veselus trīs koncertus, un man liekas, ka mēs bijām tādā pamatīgā plusā. Arī kora kolektīvs burtiski dzīvoja līdzi dziesmasvētku bērniņa piedzimšanai. Koriste Elīna Medne, kurai rudens sākumā arī gaidām atvasīta, stāsta, ka brīdī, kad sākušās dzemdības, satraukusies bija vairāk nekā Annas mamma Helēna. Mēs tā aizčāpojām, aizējām un vēl jokojamies tur tā, nu un tad Helēna pasaka, nu kad... Tā kā un klusām vēl tā, un nesaprotām, kā īsti ir, vai viņa melo, vai nemelo, vai jākstās. Un no tā, es domāju, kā vispār ātrāk no pūļa tikt ārā, un no policija turpat grozījās, un tā arī tas viss notika ātros pasauca. Un... Lai arī dziesmu un deju svētki ir noslēgušies, koris skan, sagaidot dziesmu svētku bērniņu, vienbalsīgi atzīst, ka svētki turpinās svinot jaunā dalībnieka piedzimšanu. Nikija Krivāne, Raivo Sarelainens, RTV.